vakara futbola līdzjūtējiem. Futbols starmešu gaismā, futbols pie mākslīga apgaismojuma. Kas var būt skaistāks par šo? RFS pret Jelgavu. Virslīgas 23. Kārtas noslēdzošā spēle. Marks Kurtišs numur 9, bet Kurtišs vairāk smailē. Savukārt Bogdāškins no dziļuma pieslēgsies uzbrukumiem. Kļūda savā sodlaukumā Jelgavniekiem. Savaļnieks piespēles sodlaukumā sitiens pa vārtiem. 15. Gada sezonas ievadā Grinbergs aizvadīja 5 spēles Virslīgā. Pārstāvot RFS un izcēlas ar vienu piespēli. Kurtišs uzsit pa vārtiem. Strīdēties un meklēt, kuram un kāpēc ir taisnība. Voņīckis tikmēr pie bumbas var arī uzsist, un to viņš arī dara. Pāri vārtiem. Pārtverta bumba, un tepat ir pārsvars. Sitiens vārtu Rami Ikstens bumbu noķer. Savaļniekam, savaļnieks sodlaukumā. Un pa zemi tas viss, un tur satiek Minkevičs, bet tomēr uzsit beigās. Šimkovičs atvaira Grigorjevs. Un vēl bija divas spēles pret Spartaku. Pēdējā līdz šim 29. augustā 2-3 zaudējums savā laukumā. Centriem sitiens ar galvu un nu vārtu priekšā Šarīčs. Ir vārti RFS 18. Minūtē pēc stūras. Tien izspēles Tomislavs Šarīčs gūst savus ceturtos vārtus čempionātā. Horvātu leģionārs pašas vārtu priekšā atstāja Tomislavs Šarīčs pēc partneru piespēles nomestas bumbas. Sodlaukumā, kad RFS vēl necīnījās par augstākām vietām, Grīnbergs pārtver piespēli uzreiz uzsit no attāluma. Pret komandām, kuras cīnās par Eirokausiem vai par titulu. Tāpēc grūti vērtēt izredzes. Un izdodas Bogdāškinam bumbu dabūt un tīri. Tīri pret viņu nospēlē savaļnieks, lai gan... No malas pirmais iespējas bija, ka nogruda nost, bet spēles galvenais tiesnes Aleksandrs Golubievs saka, lai spēlē, lai turpina spēlēt. Un kas te notiek? Bogdāškina izraida ārpus laukuma. Viss Bogdāškins kaut ko tik ļoti kriminālu ir pateicis spēles galvenajam tiesnesim, ka viņam tiek parādīta sarkanā kārtība. Tieši pēc standarta līdz šim vienīgai vārti mačā tika gūta. Tomislavs Šarīčs, ja kāds pieslēdzās vēlāk un nezinu, kurš iestas vārtas, centrējums un Grigorjevs, ar kura iepriekš vajadzēja būt Bogdāškinam. Centrējums, Slipuščeks, uzsit garām. Inspektors. Centrējums sodlaukumā, aiztiesnes bumba Grigorjevs, bet nevisai droši, tukši vārti sitiens un bumba vārtos, bet pēc aizmuguras. No fora bumba vārtos iekļūst, bet to fors bija priekšā uz Jūrmalu. 22. novembrī pret Spartaku. Nu vārtu priekšas atkal tur kurš? Atkal Tomašs Šimkovičs. Kaunieks viens no izlases līderiem šobrīd izpilda lasu centrējumu foram, un fors līdz bumbai neaizsniedzās. Jānovēl Nikitam, protams, atvesļošanās process, lai sekmīgs, bet viss, protams, teorētiski. Sitiens garām vārtiem pa zemi, un šāds stāsts iznēs gaismā Slovenijā šonadēļ. Centrējums sodlaukumā tikmēr mums un pēc saukli par Žīgu. Centrējums uz tālo stabu bumba atkal tiek sūtīt no sodlaukuma. Vēlreiz Kvoņīckis. Kvoņīckis pa zemi sit rikošēts. Stūrstiens būs. 31. Uz vidu centrējums sitiens garām. Tuvu bija. Stūrstiens un Lipušēks garām vārtiem. Tomēr neizdodas. Lipušķiekam. Tagad standarts. Andris Krušātins. Uz priekšu šlampēm. Sities no attāluma garām. Ka tam vēl jānotiek, jo vēl ir laiks Jelgavai, vēl ir standarts Jelgavai, lai mēģinātu pārsteigt Sancenšus. Bumba lido sodlaukumā. Zuzins, kurš būs pirmais. Un Pivarovičs uzsit vārtu rami. Mārtiņš Pivarovičs. Lūk šī Jelgavas iespēja kompensācijas laikā. Lipušķeks Karlis gaisā. Un pretuzbrukums var sanākt pašā izskaņā Šimkovičs. Šimkovičs piespēle neprecīza pārtverta. Precīzāk, lai gan skrēja tur pa labo roko fors. RFS atkal uzvar Jelgavu ar minimālu rezultātu. 1-0.